Valsts prezidents Edgars Rinkevičs aizvadītajā ceturtdienā ministru prezidenta amatam nominējis jaunās vienotības pieteikto premjera amata kandidāti pašreizējo labklājības ministri Eviku Sīliņu. Piektdien Evika Sīliņa sāka valdības veidošanas sarunas ar Zaļo un Zemnieku savienību, apvienoto sarakstu, Nacionālo apvienību un progresīvajiem. Prezidents cer, ka līdz septembra vidum šis uzdevums valdības izveidošana tiks izpildīts. Uz sarunu esam aicinājuši politologu. Filipa Rajevski. Labrīt. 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 Jā, nu septembra vidus vairs nav vairs kalniem, tajā pašā laikā mēs dzirdam, ka iespējams jau šonedēļ kaut kāda konkrētība varētu iezīmēties. Kā jūs teiktu, vai vispār ir iedomājams vēl kāds scenārijs, pie kura Evikai Sīliņai neizdotos valdību izveidot un prezidentam nāk domāt jaunu kandidātu? Nē, vienmēr tāds scenārija ir. Politika ir tā lieta, par kuru nedrīkst teikt nekad. Nekad, jo var vienmēr parādīties. Nu, mēs redzējām, kā notika Igaunijā premjerministri un kā notiek un kā skandāls attīstās. Vienmēr var rasties īsti, neīsti skandāli. Skandāli, tā ir politikas sastāvdaļa, tas vienmēr var noārdīt kaut kādu situāciju. Un te ir jāatdzīst to, ka Evikai Sīliņai ir ļoti spēcīgs pretvējš. Nu, viņi veido valdību, bet tas PR viedokļa, tas pretvējš ir ļoti, ļoti spēcīgs. Viņai nākās pacīnīties par to savu vietu ļoti nopietni. Jā, tāds sarežģīts jautājums noteikti par plašu jauno koalīciju un to izveidu. Jaunā vienotība šodien valdes sēdē arī lems, ar kuru no politiskajiem spēkiem, Nacionālajiem apvienībiem vai progresīviem, tad labāk veidot jauno valdību. Kurš variants izskatās ticamāks? Es teiktu tā, ka ir vēl trešais variants. Ir arī bez neviena no viņiem abiem. Absolūti mierīgi. 57 balsis un ar to var ļoti normāli stūrēt. Tas ir 3 balsis vairāk nekā tagad. Ja mēs skatāmies uz tos pagājušās nedēļas rezultātu, tas lielais rezultāts, ka viņi ir spējuši pārvarēt to barjeru starp tiem diviem blokiem, tas ir Nacionālā apvienība un apvienotais saraksts vienā pusē kā partneri un progresīvie ZZS otrā pusē. Tā ir mirkli, kā viņi šo attālojumu pārvarējuši un šobrīd runa ir par to, kurš tad būs Nacionālā apvienība vai progresīvie. Tā ir mirklī jau var teikt, ka tu esi ļoti tālu ticis, jo tu vari abiem pateikt, nē, nu, jūs mums nedarat, neviens, ne otrs, mums pietiek 57 balsis, tur vēl kaut ko varbūt pielasīt, tur kāds 60 var savākt balsis absolūti mierīgi un no 60 balsīm trīs partneri var ļoti normāli un stabili stūrēt, līdz, tā teikt, vēlēšanas viņš šķirs. Vai tiešām jaunā vienotība cilvēktiesība jautājums, darbspēka jautājums spētu atrisināt, ja viņš būtu trīs partiju valdība, jaunā vienotība, ZZS un apvienotais saraksts? Ja mēs skatāmies no tāda operacionālā viedokļa, ZZS, apvienotais saraksts un jaunā vienotība ir emocionāli vismazāk lādētā koalīcija. Viņi var ļoti daudz ekonomiskus jautājumus bez emocijām atrisināt. Tās emocijas, kas nāk līdz ideoloģiskās līdz gan progresīvajiem, gan Nacionālajai apvienībai, ir tās, kas var traucēt vienā pusē darba spēkam, otrā pusē tur sākās atkal stāsti ļoti aktīvie par cilvēktiesību jautājumiem, kur tiek kodēti zem vienu vārdu Stambulas konvenciju. Un šādā situācijā tie var aizēnot tos reālos lēmumus, kas ir nepieciešami, ko sagaida un ko arī prezidents ir uzstādījis šai valdībai. Jā, starp citu, pagājušajā nedēļā ļoti daudzas reizes tika uzsvērts, nu, ka šī valdība tomēr tiek veidota no baltas lapas. Kā jums izskatās? Cik tā ir bijusi tiešām balta lapa un vai tur ir aizmirsts viss tas, ko pirms tam trīs partijas savā starpā cītīgi pārunāja? Politikā nekas netiek aizmirsts, bet tomēr gribētu teikt, ka tas ir tāds otrs smagais mantojums, ka Sīliņas kundzei nākās ļoti steigties no baltas lapas, kaut gan visa sabiedrība liekas, nu cik var jau trešo mēnesi viņi tur runā. Un tagad no baltas lapas, kaut gan pa vidī bijis tāds neliels notikums kā premjerministra demisija. Līdz ar to es domāju, ka jā, tas demisijas moments ir tas, kurš izlīdzina visu situāciju. Un tiešām es domāju, ka viņi sāk runāt no baltas lapas, jo tur kā politisko spēku tās izlīdzinās tās pozīcijas. Bet ir tad nākošais solis. Tai mirklī, kad prezidents nominē premjerministra kandidātu, tad atkal tā lapa jau ir virsraksts vismaz ierakstīts un tās pirmās rindas ierakstīts premjerministra kandidāts. Ar to statusu viņam ir iespēja tās sarunas strukturēt jau kā nākošajam premjerministram, jo viņi jau grūti ir apiet.
ir vai nu viņam jāizskrīt balsojumā, vai nu viņam pašam jāpasaka, man nekas nesanāk, mums arī tāda bijusi pieredze, bet šobrīd viņai tas status ir tāds, kad nevar pēkšņi prezidents nosaukt vēl vienu premjeru kandidātu. Mm-hmm. Tā tas nevar eksistēt, tas līdz ar to šobrīd jau vairāk nav baltā laba. Baltā laba bija starp demisiju un viņas nosaukšanu. Un pāri visam, protams, ir darbi, sabiedrība, iedzīvotāji vai politiķi neaizmirst to šajā laikā, kad notiek šīs peripētijas ar valdības veidošanas procesu? Tā ir lielā problēma, ka šī diskusijas dēļ šiem trim mēnešiem par to, kāda tad būs koalīcija, man liekas, ka cilvēkiem liekas, ka viņi tikai to vien domā, kā sadalīt amatus un kā izveidot koalīciju, kas nav tik svarīga sabiedrībai. Svarīga sabiedrība ir, lai valdība strādā un strādā veiksmīgi, lai cilvēki jūt, ka dzīve paliek labāk. Un šobrīd, es domāju, šie trīs mēneši, viņas tā kā tāds akmens pie kājas ir piesiets, ka tev visu laiku jātaisnojas par to, ka trīs mēneši tavs priekšgājies ir veicis kaut kādas sarunas, kur neviens nav saprats, priekš kam vispār viņas ir veiktas. Kāda ir jūsu prognoze par to, kurš būs tas datums vai vismaz tā nedēļa, kad Evika Siliņa aizies pie prezidenta un varēs parādīt konkrētu modeli, redz, kur ir vienojāmies? Es domāju, ka divu nedēļu vismaz vajag, jo tomēr ir jāizveido galu galā tas kodols, un tad jau es ceru, viņi beidzot sāks runāt, kā tad šī valdība strādās un kā tad ir tie darbi, jo mēs tā arī neredzam, kādi tie darbi. Man personīgi nepietiek ar to, ka ir atsauca uz kaut kādiem pieciem kariņa punktiem. Tie bija kariņa punkti, kariņš vairāk nav premjers. Kādi ir Evikas Siliņas pieci punkti? Kas ir tas, ko viņa redz kā savas prioritātes un to, ko atbalsta pārējie. Viņai šajos punktos varētu būt tāda pēcticība iepriekšējai valdībai, vai tomēr citādāk skat? Jā, var būt, bet ir jāievēro to, ka pēc to 5 punktu paziņošanas tā valdība krīt. Tas jau arī tāds moments, kas ir vienmēr jāievēro. Pēcticība ir vienmēr vajadzīga politikā, bet tomēr ir arī personības loma un personība ir tā, kas nosaka tomēr prioritātes. To mēs redzam ļoti perfekti prezidenta gadījumā. Mums ir pēcticība ļoti daudz kamā, bet personība nosaka, kāda ir institūcija. Un tas pats attiecas uz premjerministru. Jā, starp citu, runājot par šiem darbiem, prezidents arī iedeva veselu sarakstu ar dažādi klasificētiem, arī tā starpā neatliekumiem darbiem. It kā partijas visi teica, jā, mēs šim piekrītam, bet tas nav īsti tas pats, ko mēs sagaidām no ministra prezidenta amata kandidātes, ka viņi definēs kaut kādas savas prioritātes. Ministra prezidenta kandidātam jāspēj pateikt, nevis jā, mēs šos darbus darīsim, bet viņš atbild, kad un kā mēs viņus realizēsim, kad mēs redzēsim rezultātu, kas būs par to atbildīgs un kā mēs šo atbildību no tiem politiķiem prasīsim, kuri nespēs tik galā saviem darbiem. Tas ir tas. Viņi ir operacionālais līmenis. Tā virspusēji pateikt, kas būtu darāms, mēs visi varam. Bet viņai būs tā vara un viņai būs tas pienākums realizēt un vadīt komandu, kura to realizē. Kā jūsu vērtējumā, starp citu, jā, pats valsts prezidents sevi ir parādījis, cik senāk laikam pusotrs mēnesis tāds pilns, vai ir kādi pārsteigumi? Es domāju, ka pārsteigumi nav ļoti aktīvs prezidents. Es domāju, ka tie, kas varbūt viņu mazāk pazīst, tiem ir pārsteigums viņa aktīvā iekšpolitiskā darbība, bet es domāju, ka tie, kas vēroja viņu kā ārlietu ministru, cik viņš aktīvi darbojas kā ārlietu ministrs, tas jau neko neaišķirās pēc būtības darbs. Ārlietu ministrs vienkārši visu laiku brauc pa pasauli un tiekās ar cilvēkiem. Prezidentam jābrauc pa Latviju un jātiekās ar cilvēkiem. Starpīt nekādi, ja? Tikai rādios mazāks. Jā, šķiet, ka arī to arī daras. Ar citu sarunas noslēgumā vēlamies arī pajautāt par jauno koalīciju Rīgas domē. Pavisam nesen jauna vadība Rīgas domē, kā izskatās, cik ilgi izturēs šī koalīcija, jo tur skaidrs, ka krietni sadrumstalotāk daudz vairāk partijas jau šobrīd koalīcijā. Ja mēs skatāmies uz Rīgu kopumā, vēsturiski ir bijušas vēl sadrumstalotākas koalīcijas, kuras ir nostrādājušas par 4 gadus un mierīgi. Tur tā nav bijusi tā lielākā problēma. Problēma parasti ir atkal personībās, kuras atbild par atslēgas lietām, kuras ir svarīgas rīdziniekiem. Un tās atslēgas lietas, ko mēs gribam, ir gludas ielas, mēs gribam, lai ieplūst investīcijas, lai notiek celtniecība, lai rodās jauni uzņēmumi, lai cilvēkiem būtu pieejamas dzīvojamās platības. Cilvēki varētu dzīvot šai pilsētā. Un ja viņi šo spēj realizēt, tas un tie cilvēki, kas ir atslēgas amatos, spēj to nodrošināt, tad es nedomāju, ka tā ir problēma, kāda tā koalīcija ir.
Tur progresīvi atstāt tagad ir opozīcijā. Tas var ietekmēt valdības veidošanu? Es domāju, tas ļoti stipri ietekmē, jo tie cilvēki, kur gāja uz abām sarunām, ir vien un tie paši. Un mēs redzam no to, ar kādu agresivitāti progresīvie cīnās un mēģina kaut kādā veidā ietekmēt jauno koalīciju. To arī saprot tie, kas veido koalīciju valstī, kad viņi ir ļoti agresīvi.